Rīt, labdien, labvakar, lai kur jūs arī būtu un ko jūs arī darītu. Es esmu sveicināti atpakaļ podcastā Viesistabā. Šodien pie mums ir ieradies viesis. Pirmais viesis, par kuru es īstenībā nezinu neko. Neko. Kuru es neesmu pirms tam saticis, kurš nav man vai nu paziņa vai draugs vai kaut kāds cilvēks, ar ko ir bijis kaut kāds kontakts kādreiz. Tāpēc šī varētu būt ļoti interesanta saruna. Kas tad ir podcasts Viesistabā? Podcasts Viesistabā ir... Podcasts no cilvēka cilvēkam, tie paši vēži citā kulītē laikam pasniegti, neko jaunu mēs nepasakam, neko jaunu mēs neatklājam, vienkārši pasniedzam citādāk iepakotu šo informāciju. Tad no šodienas viesis pats varēs vislabāk pastāstīt par sevi, kas tam viņš ir, ko viņš dara, kāpēc viņš ir, kāds ir viņa uzdevums, kāda ir viņa misija, bet pirms es piesaku šo viesi, ir kāds fans, kas uzzinot, ka tu būsi viesistabā, ir pasūtījis īpašu dāvanu tev. Ok. Tāpēc es tev todās to pasniegšu. Man? Dāvanu? Tev dāvanu. Tu noteikti zini, par ko ir runa. Protams, ka tas ir no tava kvēlākā fana. Yeah. Viņš teica, ka tu esi ļoti liels. Mucho gracias, amigo. Mucho gracias. Tad no to mēs zinām to, ka pie mums šodien ir Čaina. Čau, Čaina. Mēs jau varam nolučēt? Droši liekam. Prieks tev redzēt. Paldies. Tu esi tikai dzirdēts, kaut kad redzēts, kaut kur internetu vidē. Par tevi ir dzirdēts. Nu, laikam pēdējo pusotru gadu, jā. Agrāk laikam nekad. Kaut kā tā arī ir bijis, kaut jā. Kaut kā tā ir bijis, bet prieks tev redzēt. Forši, redz kā ceļi ir saveduši. Man prieks, ka tev patīk viesistaba. Mēs esam šeit. Pirms sākās raidījums, mēs uzzinājām to, ka 11 ir mūsu abu mīļākais tieši skaitlis. Tieši tā, jo šī 11. epizode, mans mīļākais skaitlis, 11. tavs mīļākais. Viss notiek tā, kā tam jānotiek. Jē, nu ko lai sāku? Es esmu Čaina. Es, no pirmsākumiem, esmu tas, kas tulko dziesmas no latviešu, no krievu, no angļu, no spāņu valodas uz latviešu valodu. Tie bija kādi pirmie 5 mēneši. Tad es sāku pievērsties pie tā, ka es sāku miksēt dziesmas, ņemt krievu repu un pārrepot viņu zem kaut kādas populāras house mūzikas. Piemēram, tur I'm losing it ir tāda ļoti dziesma populāra uz Miyagi. Bet nu, tas baigi neaizgāja. Neaizgāja tik labi kā Čaina, kā pirmā dziesma Artūra Piraškova Čika. Jūs jau noteikti zinat, čika, daudzi viņi zina. Tā ir viena no skatītākajām dziesmām. Baigi interesants stāsts par sanāca ar to, kad kāpēc es to sāku darīt. Man dēls ir no pirmās sies, viņš dzīvo Valmierā. Un viņš nerunā krieviski. Nu, ļoti slikti. Visi jau zina, ka krievu mūzika viņa tāda tucīga ar tādu foršu bītiņu, tās BPM-čiks. Ar savu vaibiņu. Jā, ar savu vaibiņu, jā. Un cilvēkiem patīk tā, ka krievu dziesmu daudziem patīk. Un mazais laika prasa, nu, ko nozīmē šis vārds, ko nozīmē šis, ko nozīmē, par ko viņa dzied. Un es viņu sāku bišķi tulkot, un sanās tā, ka es bišķi patulkoju to čiku, un tad man sieva saka, klausies, tad, nu, tu labi sanāk, klausies, davai, jā. Nu, maška ieraksta, bet viņi jau zina, ka es neesmu nekāds dziedātājs, es mācījos 6. mūzikas vidusskolā, kura netālu šeit ir, ja, kaut kas pirmās divas klasītes. Bet, nu, es domāju, ka tā skola neiedomu neko līdz otrajai klasītē, es domāju, ka es tur neko neiemocies ar mūziku. Nu, vienmēr, ka mēs iedzeram ar čaļiem vai kaut ko, man vienmēr patīk uzreiz uz karaoke braukt un dziedāt, kad es neesmu nekāds dziedātājs, bet man patīk to darīt. Miris talents kaut kur ir. Kaut kur iekšā tev ir tas kaut kur iekšā tālumā ir viņš, jā, un te sāku tulkot un uztaisīt to čiku. Izlaidu viņu YouTube, pirmās dienas bija nekas, tur 100 skatījumi, kaut kā, zin, kā draugi pāršēroja, tāpēc arī vienmēr draugi, ja jūsu draugs vai pazīstamais vai radnieks taisa kaut ko, jūs vienmēr dalaties. Jūs dalaties ar intervijām, jūs dalaties ar dziesmām, jūs dalaties ar biznesiem, cenšamies atbalstīt viens otru, ne jau gigantus, jā, bet, nu, cenšamies atbalstīt viens otru, pat ja jums nepatīk, nu, tas ir tās nereāls respekts no jūsu puses. Jā, un sanāk, kādu nedēļu tu laikam pēc divām nedēļām bija kaut kāds 1000 skatījums, un es zinu, kā tā, 1000 skatījums, wow, cipas, nekad nevar iedomāties, ka būs 1000 skatījums. Išāva. Vai ne? Jā, išāva, viss, success.
Jā, un tad sanāk tā, ka pēc kādām dienām sāk 5000, 7000, 10000 parādīties, un es tā zinu, ka, kā saka, sībā pavēril, jā, tāds uzreiz, op, nu, forši. Pajehaļi visi. Jā, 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 un tad man viens draugs, Aleksandrs, kurš vienā no mūsu dziesmām klipā dejo aizmugurē, Riga Life dziesmā, karantīna. Viņš ir arī dziedātais, un viņš tā kā ievilka man bišķi tajā. Pirms es sāku tulkot, viņš man palūdza, lai es norepoju viņa dziesmā vienā par dagestāniešiem. Es zinu, ka tā ir tautība, kur labāk neaiztikt, bet tur nekas nebija slikts. Ja? Nu, tur dziesma bet par dagestāniešiem. Bet tikko tā dagestāniešiem neaiztiec kalna tauta. Es tā zinu, kā ierepoju tur, zinu tā, un padomāju, cik forši, ja? Un tā man sākās viņš šeit. Jā, un tad bija tā, kad Aleksandrs uzstājās uz tās pērles, zini, tā, tas kuģītis uz Daugavas, kas tā, jā, viņš tur uzstājās. Un tā es aizbraucu uz turieni, siepzinos vēl vienu čali, kurš taisīja kaut kādu tur signalizāciju pie viena DJ, kas ir Fjodors Fomins. Esi dzirdējis tā? Nē. Es viens no krūtākajiem DJ-iem Maskavā. Viņš izrādās dzīvo Jūrmalā. Un viņš ir... Tas te, kā viņš sauc, MC Artūram Piraškovam. Un te es vienkārši tā aizdomājos, ka Moška man pamēģināt, zin, kā varbūt tās aizsūtīt. Es dabūju viņu numuru, es aizsūtīju tam Fominam, es saku, zdrastīju Famin, tur blablabla, es esmu tāds un tāds draugs tā un tā. Jā, un es saku, ka dziesmas pārtulkoju Piraškovu uz latviešu valodu. Un tad viņš man raksta, pēc dažām minūtēm, viņš saka, tu Saša, ja tas skidoval? Es saku, nē, nu kā es varu rādu skinuti, viņš ir zvaigzde. Viņš gan jau 100% neredzējis, ja es jau rakstīšu. Jā, un tad sanāca tā, ka viņš man pateica, ja ēmuši es skinu. Un tad atnāk pēc 4 minūtēm man voice no Piraškova, iedomājies? Labs. Es pēc tam parādīšu, kad beigsim filmēt. Es tev parādīšu, kad beigsim filmēt. Un tad es vienkārši tā, zinu, apsēdos uz skrēsla. Uz krēsla es apsēdos, jā. Bez rupībām. Jā, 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 es apsēdos, un tad es vienkārši saprotu to, ka reāli klausies, viņš pateica, to, ka, nu, klausies, vecīt, tev baigi labi sanāk, es nesaprotu, ko tu dziedi, ja? Bet, nu, tev sanāk baigi krūti. Ritms ir. Ritms ir. Izrunī ir. Viņš dzied, yes, ja tu seks bombā, es, ja tu esi seks bombā. Zini, es pamēģinu arī pakupēt tieši viņu tos visus prikalus arī. Un jā, un tad viņš man pateica tos, kā saka, tos foršos vārdus. Un tas ierakstīja pusgadu laikā vēl 15 covers. Normāli, paķēri tev. Uz citām dziesmā, jā. Tas sanāk, ka es novembrī sāku, 28. novembrī laikam es izlaidu to pirmo dziesmu. Un tad laikam janvāra beigās man bija pirmais koncis. Jau. Pēc diviem mēnešiem. Tas bija tas, kas tev bija ar grafumā kopā? Nē, tas bija mans pirmais solo koncerts. Ok, tad tev pirmais uzreiz bija solo? Nē, man bija pirmais tā, ka nu, tas bija tās koncerts, es bija cilvēki, kuri jau rakstīja, oh, China, krūta, tur blā, blā, blā. Es iztulkoju tur dziesmu Kometa, Johnny Kometa, tā ir man tas doto brīdi jā. Vispopulārākā dziesma. Es pat skatījos, ka ļoti daudz kaut kādiem bija šiem video, kur ir kāzas un tā tālāk, vai ne? Jā, tur ļoti ne, daudz. Es kaut ko esmu redzējis no tām ļoti stāriem. Daudz, jā, cilvēki ļoti daudz liek tos dziesmas uz savām kāzu video. Tur, blā, blā. Jā, un es laikam līdz tam koncertam iztulkoju kaut kāds 8 vai 9 dziesmas līdz janvāra beigām. Un tad es uztaisīju pie sievas restorāna koncīti, kur atnāca nu, 80% no pazīstamajiem, no maniem draugiem, un 20% atnāca no nepazīstamajiem cilvēkiem. Labs. Un es domāju, ka nepazīstami cilvēki uz maniem nākam, bet tur bija 80 cilvēki. Vai ne? Protams, man bija šī dātē, bija šī iedzēra, zin kā, lai nu, būtu drosmē. Drosmē sveitīto ūdeni, jā, no baznīcas tikko atvest. Protams, ko jā, cita. Nu, jā, un jā, un tad uztaisījām to konci, un pēc tam bija nākušais konci, tad man uzrakstīja Toretto. Tas nekas, ka es visu laiku runāju. Ja, skatībā, mēs esam podcastā, tu vari visu laiku runāt. Es vienkārši stāstu, kas ir šaida, jūs būtu uzmazījāt. Stāsti, jo es, pašvaidīgi, jā. Jo es tikai zinu to, ko es esmu redzējis YouTube, vai ko man grafs ir pastāstījis par tevi, bet tas arī viss. Jā, jā, un tad jā, un tad man Toretto, Edgars Toretto, pazīst Edgars Toretto. Nu, zinām, jā, viņš man uzrakstīja, ja čaini čau, un patīk, ko tu dari, da uztaisam videoklipu kopā. Uz Valentīna dienu apsveiksim meitenes. Un tā es ātri tā izdomāju, nu, ko vajadzētu izdarīt. Nu, vai uztausim Hero. Ā, tas bija tas Enrique Iglesias, jā. Jā, es saku vecīt, bet mums vajag vairāk cilvēks, tipa, lai, nu, lai tas, jo tu vairāk cilvēks iesaisti, jo tev tālāk tiks, jā. Tieši tā, aizies tālāk tā ziņa. Exactly. Un, un tad jā, un tad es, tad es Elvim līdzītim palūdzu, vai
Jā, Denīs Silvers pieslēdzās pie mums un pieslēdzās pie mums Elīns Didriksons vīrs, Nauris. Tad mēs ātri nofilmējām, es aizbraucu atpakaļ uz UK. Un tad, jā, un tad mēs izlaidām to klipu un tas arī uzsprāga. Tā ir viena no skatītākajām dziesmām arī. Un pa bišķīt sākām darīties, mēs sadraudzējāmies ar Toretto, tad viņš palika par menedžeru. Viņš saka, man BD visur, un tad mēs braucām uz to, kā viņi sauc, uz Preiļu, kāds no Preiļu domas piezinī. Un palūdza, vai es varu viņiem uztaisīt koncertu kaut kādā tur pasākumā. Es teicu, cipa, ok, jā, labi, labs. Bet man prasa, nu, tā kā, cik tur maksās, es saku, es neko nezinu, es tiešām neko nezinu, gadās par brīvu. Es nezinu, cik man prasīja par to. Es nezinu, vispār neko. Jā, un tu esi runājot ar Toretto, un Toretto ar viņu es sarunāju. Mēs braucām par brīvu, jā, par ēdienu. Jā, Par svēto ūdeni. Par svēto ūdeni, jā, kāreiz palīdz vēl bišķītiem. tieši tas pats, kas toreiz Preiļos. Jā, un tad mēs notusējāmies tur kārtīgi. Tur no sākuma es uzstājos, es uzsildīju tā kā zānu. To, auditoriju, jā, pēc manīm nāca Reiks Artūrs. Kurš Dominikam līdzīgs krievu dziedātājiem. Jā, un tad nāca virsū latgaliešu reps. Nu, jūs tur vispār normāli komandu savākt? Tur vispār jau nāca ārā baigi. Nu, notasējāmies konkrēti un pēc tam man pasauca uztaisīt solo koncertu Firstā. Dienāmies, kā tas viss ir attīstījies. Vienkārši sāka kaut ko, vienkārši tā patās un vienkārši aizgāja. Ļoti ātri. Ļoti ātri. Lieliskā uzņēma ātrumu tev aizgāja. Jā, un tagad man ir 2 miljonu skatījumu gandrīz vai kanālā. Jā, pagājis ir gads un cik tur, laikam, 6 mēneši, 7 mēneši. Jā, tur dziesmas pa 300 tūkstošiem skatījumiem. 25 dziesmas man kopā ir. Tev ir kaut kāds speciāls veids, kā tu izvēlies dziesmu, kuru tu gribi tikai tās, kuras man patīk. Pašam patīk tās es nevaru, es nevaru iztulkot dziesmu, kuru man nepatīk, jo es neķeru vaibu, es nevaru, man tipa jāiet. Es uz pusi krievs, uz pusi latviešu. Latviešu un krievu valodu priekš manīm kā viena valoda. Okay. Ja? Tāpēc tās ir valodas, uz kurām es nerunāju uz 100%, ja? Nu, tā kā, Ja es aizmirstu kādu vārdu krievu, kad es runāju kādu krievu, ka es esmu Latvijas valodu, jā, paņemu tā kā pēc palīdzības. Tāpēc tu vari manipulēt ar abām divām pusēm. Jā, un arī daļa tā es diezgan labi varu, nu, pārzinu abas divas valodas, un daļa tā man sanāk tik forši iztulkoties, pats zinu, ka man forši sanāk. Protams, ka man draugi palīdz, jā, piemēram, kad es tulkoju komētu, kad viņš dziedi daži pa dulem pistoletā, es nezināju, kā man to ielikt iekšā. Un tad tev ir kāds, kurš vienkārši pasaka. Tas ūdiņam uzrasta, saka, ūdiņi, saka, klausies, mums draudziņas, kā man iztaisīt šito, viņš saka, šitā. Tāpat dziedinās. Tas tāds normāls brainstormings. Katrs pasaka savu variantu. Protams, tā brainstormings ir vajadzīgs. Tu viens pats neko dzīvē nekad neizdarīsi. Tieši tā. Tas vispār protams, nav iespējams. Protams, katram savus redzējumus saliek kopā un sanāk rekur. Jā, un tā arī sākās, kad pēc tam es iepazinos ar grafomānu. Es neatceros, man liekas, ka man grafomāns pirmais uzstīja. Vecīt, es neatceros tiešām, kā tas bija. Bet jā, tad mēs sākam ar viņu runāties kaut ko, un tad, vai nu viņš man piedāvāja, vai es viņu uzsīju, lai viņš man palīdz uzsīju. Tad jums kaut kāds kopā, vai ne? Jā, tas jau bija pēc. Jums jau vēl dziesma kopā, bija pareizi. Jums tagad dziesma laiks, kopā. Jā, tā laiks ir viena no mīļākajām dziesmām. Pareizi, tā ir vispārība. Nu, kā mums ir, grafomāns man raksta dziesmas latviešu valodā, kuras, jā. Tās, kuras dziesmas vasara liek man laiks, tā dziesma, ko es veltīju sievai uz šī gada Valentīna dienu, jā. To mums uzstīja grafomāns, bet es grafomānam iedodu lietas. Jā. Ko vajag, viņš paņem saliek. Jā. Es viņam saku, tie bišķi vajag šitās tādā. Jā, un tad viņš mums ir baigais burvis tādā ziņā. Nē, grafomāns ir nereāls talants. Ananās viņš mans, jā, tas vajag. Tāpēc arī, ka tev ananās, viņš no viņa arī. Jā, tā ir, jā, ne, grafs ir reāli mans bro, tas ir ļoti forši, kas viņu iepazinos, jā, baigi krūti. Es kā dzīvi visu saliek tā, kā tam vajag būt. Tieši tā, vecīt, tismā tā ir viena no maģiskajām lietām, ko daudz cilvēku nezin. Jo reāli ir tā, kā tu to dari. Viss ir tu, tu vienkārši tieši dari tieši tā. Bet, nu, tipa, ja tu sāc pats sevi piebremzēt kaut kādās lietās, tad arī tieši tu noeji no tā ceļa. Jā. Bet reāli viss ir tieši tā, kā tu vēlies prāt vētumā. To, ko tu var izdomāt, tu var izdarīt. Vienkārši ļaujies, plūsti. Tas ir, tas tiešām ir, jā. Tas tiešām tā ir, jā. Un tad es uzrastīju pēdējā dziesa, kas man ir uzrastītā, tā ir manējā dziesa, ko es pats uzrastīju. Es nekad dzīvē nebija rakstījis neko vispār. Un es dziesmu par treidingu. Okay. Jo es tajā lietā, nu, 4,5 gadus, 5 gadus grīzēsu. Un es reāli saprotu to lietu, un tāpēc arī
es esmu beidzot sapratis, kā cilvēks raksta dziesmas, ja tu kaut kādā konkrētajā lietā daudz saproti un esi jūties tiešām, nu, tā kā zivs ūdenī, ja? Tad tu vari uzrakstīt dziesmu, dzeju, man liekas, jebko citu. Vai ne? Jā. Tā un, bet jāatrod ir īpašs brīdis tam. Vismaz man tā ir, kad es, piemēram, rakstu savus pieraksts, man liek tādu īpašu brīdi. Gan emocionāli, gan laikam arī fiziski kaut kādā ziņā. Tas nav tā vienkārši, ā, šodien uzrakstīšu. Tev ir kaut kāda mūza, kas tev atnāca, vai, tev bija, vai tu vienkārši izdomāji, hops, es tagad teju rakstu aiziet. Tu domā tieši par to trading dziesmu? Jā, nu vispār par to dziesmu, ka tu gribēji, kā tu izdomāji, ka tu gribi uzrakstīt? Tāpēc, ka... Tieši trading dziesmu. Jā. Skaties, katrs cilvēks, kas trado akcijas vai commodities vai forex vienalga ko, ja viņš ir mācījies nu, pie profesionāļiem ar to nodarboties, tev vienmēr viņi teiks, ka tev jāuztaisa savu algoritmu. Apmācīšanas beigās, tāpēc tev jāuztaisa no visu tās lielās informācijas, jāuzrakst uz 4-5 papīriem, varbūt uz vienu vai diviem, skatoties, nu, cik to ātri saprot, cik tas smadzenes ar labi strādā. Jā, un pēc tam katru dienu, kad tu strādā, kad tu ej zdjelkā, nu, kad tu open trade, ja, tev jāskatās ir uz savu algoritmu, jāsaprot to, ka šodien es tirgoju tikai false break, vai tur true break, vai tur, ka man ir izmērīts ir average true range, ja tas ir ATRs, tas ir tradingā. Ok, respektīvi, lai es ātri izskaidrotu, par ko mēs runājam, ja kāds nesaprot anglisti, mēs runājam par akcijām, par stokiem, nu, tās ir akcijas, stock markets, kriptovalūtas, jeb kas, kur tu investīcijas, kur tu taisi naudu. Viss, kam ir cena, viss, ko var nopirkt, viss, ko var pārdot. Viss, ko var iemainīt, tieši tā, nopirkt, pārdot, jā. Jā, un pirms tu taisi dzēlku, jā, tad tev jātais vaļā savas algoritmas un jāpastās viņā, vai pēc kā tiešām šodien ir, vai tiešām uz grafika, jā, ir tas, kas ir tavā algoritmā. Un to bišķi, ja viss noteikti tā kā tur rakstīs, tu esi dielkā. Ja tur nav tas, kas rakstīs, tad tu to nedari. Bet 99% cilvēki iet iekšā, jo viņi grib nopelnīt, viņi grib izdarīt. Protams, viņiem tas galvenais, saucās, jā. Tas saucās kā bettings, tas saucās jau gamblings. Tieši ne? Tā. Bet tu nevari darīt, tu jādara tikai tad, kad ir tā pēc tajiem likumiem. Tie likumi bija izveidoti ar cilvēku, kas ir profesionāls, kurš ir pateicis to, ka jā, tad, kad šitā notiek šitā 1, 2, 3, tad tu vari iet iekšā. Ja notiek 1, 3, 2, tu nevari iet iekšā. Tieši tā. Vai 2, 3, 1. Bet, protams, pareizi teicu, 90% mēr tiekšā nav, tāpēc, ka 99, jo es gribu parādīt, ka es esmu investors. Jā. Es kaut ko daru, man kaut kas notiek, bet tas nekas, ka mīnusā ir, vai arī ļoti maziem plusiem. Bišķi vēlāk par šo parunāsim par investoru un trēdīgu, jo tas ir bišķi divas dažās. Arī taisnība, investors nav trēders, tev taisnība. Jā, un skaties, jā, un te es domāju, a, es ar savu jau skolotāju, nu, kas mani mācīja, mēs viņu ļoti forši runājam, nu, draudzējamies, jā, mēs es viņam bieži uzrastu, viņš man uzrastu, viņš dažreiz man uzvana pa video kameru, tur es stāstu kādu vietu, viņš no Amerikas ir. Lot, un te es domāju, man ir algoritmas. Bet vajadzētu uztaisīt vēl foršāku algoritmu. Un es uztaisīju dziesmu. Tajā dziesmā ir pieminēts mans skolotājs, ja, Mihaliņš. Viņš ir pieminēts, un es uztaisīju, tā bija tā kā tā neliela dāvana manam skolotājam. To neviens nezinu, es to neko nerakstīju. Par to, ka viņš man izdarīs, to, ka viņš mums iedas to informāciju, ka viņš māca to, blā, blā, blā. Jā, un tad viņš noklasījās to dziesmu, viņš pateica, es man reps nepatīk. Bet šitas ir šitas kaut kas ir vienkārši tas ir es arī pēc tam parādīšu ko viņš atsūtīja, nu, ja atcerēsimies beigās. Viņš pateica to, kad tas ir šedevrs, ka kad vienā dziesmā divās minūtēs ir informācija, no kuru noklausoties var pielīdzināt pie tā, ka tas nosēdēs 7 dienu semināru. Nu, to bišķi, nu, tik daudz tur informācija. Jā, cilvēki nerobīgi, kad cilvēki, kuri nesaprot tēnīgi, ja, viņi laikam vispār nesaprot par ko tā dziesma ir. Ļoti iespējams. Man daudz uzstīja foršu beats, ķipa foršu čit, ka tur zinu, bet ķipa nesabot par ko ir. Jā. Zin kā, dažreiz ir tā, ka tu, es nesabotu, ka man ļoti patīk Dons, kā viņš dzied, viņa dziesa, bet vispār neko nesabotu. Par ko viņš dzied, reāli. Es nezinu, varbūt es neesmu, ķipa, tik tālu, es nezinu, aizdomājies vai vēl kaut ko, es tiešām nezinu, bet es nesabotu tās dziesa, bet man viņas nereāli patīk. To, kā viņš dzied un blā, blā. Un tāpatās ir ar šito dziesmu, cilvēki, nu, pārsvarā nesaprot. Kaut kā tā. Ļoti interesanti, tā. Ļoti interesanti stāsts. Tas bija no sērijas, tas ir no sērijas pajautāju, kas ir China, un mēs esam uz 18-19 minūtēm 20 klausījām. Nē, bet viss kārtībā. Pašam ļoti interesanti. Nē, nē, neko ko atvainoties, podcasts vecais, viss kārtībā. Jā. Es tevi pats, es nepazīstu tevi, tāpēc man pašam ir interesanti. Tāpēc neesmu sagatavojis pat jautājumus, jo es no sērijas
iepazīstos ar svešu cilvēku, kuru es zināt zinu, kaut ko esmu dzirdējis, un tas arī viss. Nu, tas, kā tas būtu īstajā dzīvē? Mēs vienkārši ierakstam mūsu satikšanos, nu, tas jā, arī nē, viss. Tas ir forši, jā. Kādreiz varbūt tās iespēsimies, pateicis, atceries, kā mēs toreiz atgājām. Vai nē, tieši tā, tā kā. Viss notiek tā, kā tam jānotiek. 11. sezona. Nebūtu slikti, ja būtu 11. sezona. Nē, keep going. 11. epizode. Tas, ka būs 11. sezona, tas ir skaidrs, mēs pārņemsim podcastu Latvijā. Latviešu saturu latviešu valodā mēs pārņemsim. Mark my words, tas ir vairāk kā skaidrs. Bet tu man atbildi arī uz jautājumu, ko es gribēju pajautāt, kā mākslinieki pelna naudu Covidā. Tad es sapratu, Covid laikā, es sapratu, kā tu pelna naudu viskārtībā. Jā, ļoti labs variants. Kā pelni, es tiešām nezinu citi, bet nu, daudzi ko dara. Es ja vajag, varu iet strādāt absolūti jebkurā darbā. Jo, zin kā, es nodarbojos ar treidingu grīzē 5 gadus, no kuriem apmēram 4 gadus es mācījos. Ko nozīmē mācīties? Tas nozīmē, tu aizbrauc uz semināru, tu noklausies informāciju. Tu atbrauc uz mājām, 7 dienas tev nu, smadzenes izārstē ar lietām, kuras tu vispār nekad dzīvē neesi dzirdējis. Tu zaudēji naudu. Bet, protams, ka mēs visi atnākam mācīties tikai pēc tā, kad mēs esam zaudējuši daudz naudas. Tas ir vairāk kā skaidrs. Vispār mācāmies, tā, ka mēs kļūdāmies tā kā viskārtībā. Tieši tā. Un tad tu sēdi un tad domā, ka tu visu saproti. Tad atties vaļā kompa un saproti tikai to, ka tu vispār neko Tas ir vistrakākais brīdis, kad tev liekas, ka tu saproti visu, ja tas brīdis, kad īstenībā viss ir slikti, tajā tas brīdī ir jāapsevišķi, jāaiztais dators un atkal jāmācās. Tu man vienkārši guzbams aizgāja tikai tas, ka tas ir reāli tā, tu ķipa saproti, tu samaksā nav, tu esi brīdzīs, tu domā, viss, jā, tu pasklausies tos visus stāstus. Jā. Un pēc tam tu atbrauc un domā, brāvēns, es tikko iztērēju tik daudz laika, tik daudz naudas, un es neko nesaprotu. Jā. Un tad sāk meklēt vēl informāciju, un, protams, par to informāciju vēl jāmaksā. Protams. Par visu jāmaksā. Protams. Par brīvu nekas nav, tikai gaisa, to viņš laikam nav. Arī nav par brīvu. Viss dzīvē nāk ar cenu zīmi, un es nerunāju par naudu šeit. Jā, un, jā un tad es pēc pirmā semināra, protams, ka pirms semināra es zaudēju naudu, tad es aizbraucu uz semināru, tad es iemācījos, tad es pēc semināra nopelnīju, pēc tam es zaudēju, pēc tam man bija vēl viens seminārs, pēc tam bija vēl viens seminārs, pēc kura jau man parādījās jau skaidra bilde. Ir cilvēki, kuri ļoti ātri uztver. Es, piemēram, neuztveru ātri. Es tagad, piemēram, mācos par sound producer, tas laikam savs skaitās, jā, tas, kas taisa pašu mūziku, jā. Mm-hmm. Man pirmās 3 dienas bija forši gāja, un šodien pirms podcasta man vispār es sēdēju, man prasa čels, kas man mācās, kas tev ir, es saku, es vienkārši nezinu. Es trešajā reizē uztaisīju dziesmu grafomāns, teica, ka es netiesu to, ka tu viņu uztaisīji. Es teicu, jā, es viņu uztaisīju. Šodien 4. diena ir, un es sēžu tādai. Un es esmu, kas man jāspieš. Tā varbūt tādi iesācēji veiksmi no sērijas. Es esmu lasījis par šo te, ka tev dzīve vienmēr iedos no sērijas izšaut vienu kaut kādu lietu vienreiz. Kā pirmo reizi. Un pēc tam nebūs vairs tik īzī. Un tad atkal. Tā ir, jā. Tā varbūt vienkārši sanāca. Vienmēr, tur bija toreiz bija labi teiksēja grāmatā, ka tu dzīvē vari vienmēr visu vienreiz izdarīt, un tev vienmēr viss vienreiz sanāks. Nu, bet vienreiz pēc tam būs jāmauc atkal. Bet atkal treidingā ir tā, jā, to, ko māca mūsu skolotājs, to, ka, ja tev no paša sākuma ir paveicies, tad tas ir vissliktākais, kas ar tiem varēja notikt. Vai ne? Tāpēc, ka tad, kad tu, es domāju, tu sāci treidot, un tad tev hop, un tu reizini savu depozītu uz 5, un tu sēdi domā, bļāviens, es nezināju, ka es iedzimts meistars, es vienkārši varu. A tev vienkārši tas na haļau sanāca. Tas ir plīvors vienkārši. Un pēc tam tu taisi vēl vienu, un tu nolai visu naudu. Pēc tam tu aizie aizņemies, pēc tam tu aizie vēl kaut ko. Un sākās. Cilvēki taisi pašnāvības šitajā biznesā būdam. Tas tāpēc, ka pats galvenais šitajā biznesā ir savu psihiku strādāt. Jā, tieši tā. Jo tur var palikt ātri sirms un bez matiem un vispār bez nekā. Tāpēc, kad, tur var ļoti ātri izzaudēt. Var pacelties un var ļoti ātri nokrist. Var pacelties, var ļoti ātri nokrist, jā, bet tad, kad tu pieeji pie tās lietas, kā pie darba, pie biznesa, tad tev nevajag reizināt savas depozītas. Tev vajag ņemt bišķīt. Mm-hmm. Ir tās teicienas arī no mūsu skolotājiem. Viņš saka, nav nenužna 900, 2 pa 200 i 500. Tieši tā, un viskārtībā, un viss nevajag, notiek. Tev nevajag ņemt pilnu gājienu, tev tas nevajadzīs. Tas ir tieši tas pats, kas nekustamajos. Ir ļoti daudz, piemēram, aģenti vai pārdevēji, kuri sēž uz vienu lielu projektu visu gadu 12 mēnešus. Mm-hmm.
uz namu īpašumu, piemēram. Un viņi pārdod, viens darījums vienreiz gadā. Viņi pārdod, bet viņi tur dabā uzreiz 50 tūkstoši, piemēram. Bet viņi nomaksā parādus pa tiem 12 mēnešiem, kas ir parādījušies. Viņi kaut ko vēl tur izmaksā, vēl kaut ko, viņiem paliek tā nav tik, cik viņi ir. Vai labāk tu katru mēnesi pārdod pa 2-3 dzīvokļiem un tev ilgtermiņai tieši tas pats. Tieši tā. Un tas vismaz ir process, kuram tu tici savādāk, tikai tu sēdi uz vienu īpašumu, lielu, krūtu īpašumu, tev psiholoģiskais baigi staigā augšā, lejā, augšā, lejā. Tieši tā. Tādas šūpols, tā kā push and pull no sērijas. Zin kā, tagad internetā ļoti daudz skama staigā, kad nu, mēs iemācīsim tevi tirgot, neko nedarot. Jā, ātrākais veids šitas, ātrākais veids tas. Mēs zinām, mēs zinām, kā izdarīt tā, kā var nopelnīt miljonu vai jā, tur triljonu. Jā. Nu, varbūt tās jau ir izdomāts kaut kāds, tur nezinu, algoritms, ka tu vari to izdarīt, bet nu, es tiešām neticu. Tam, ko es esmu izgājis cauri, ja man bijis tā, ka es sēdēju, man asaras līst reāli tā kā no krāna, es neraudu, man nav, man, nu, zikā, es neraudu, es vienkārši esmu tādā prastranstva varianta, es nezinu, kā tev to savādāk padēja, ka tu vienkārši domā, what the fuck is going on? Vai ne? Kāpēc? Nedrīkst darīt tā, ko tu dari? A tev ir kā dzīvot cits cilvēks, un tu zini, ka nedrīkst to darīt. A tu hopu neji, un dari. Un atkal man guzbams. Es vienkārši, kad pat rendīni grunāju, es saku, es palieku ļoti uzkartis. Jā, un kas notiek? Un tas apgūt, ka tev jātaisa cieta pozīcija, ir aizgājis pa tālu no tavas, nu, no tās summas, ko tu esi gatavs zaudēt tieši tajā dīlā. 50 reizes tālāk, nekā tu esi atļāvis. Bet tu netaisi cieta. Bet tā ir dzīvē par ļoti daudz ko, kad mēs saprotam ar vienu smadzeņu puslodu, vajag šitā darīt, bet mēs turpinām darīt tā, kā mēs darām. Tieši tā. Un tieši pēc tam, ka kaut kas noteikti mums liekas, kuris bija ātrāk. Es tik zināju, kāpēc. Ar treidingu es tev varu pilnīgi piekrist tieši tas pats. Treidings ir, man treidings ir vispār izārstējis manas smadzenes reāli. Tāpēc, kad nu, tik daudz uz priekšu domāt, es neesmu nekad domājis. Kā agrāk pirms, piemēram. Cik daudz soļus tu domās priekš? Jā, un tāpēc man pats sievas mājās, ka esmu rausteklīgais tēvs, kad es pārāk daudz raustos, piemēram. Bet es redzu uz priekšu, ja, piemēram, bērns man aizies kaut kur tur un tur, tad var notikt tas un tas, un tad vispār jābrauc tur un tur, un tad ir pazaudēts laiks, un tu bišķi tā kā, ja tev ir crazy. Varbūt citreiz pat tā laizē, jau, vai ne? Pat tā laizē, jā, bet, nu, tas tev un liek padomāt, tā kā, zin kā, dažreiz overthinking, bet, nu, Runāju par overthinking, kas ar tev notika pirms epizodes šodien? Pat ne pirms epizodes, bet kaut kad pa dienu. Runāju par overthinking, tu neparedzēji, kas ar tev notiks? Izstāst par to storijos, kas tev bija. Par to Instagramu? Jā. Tas bija vispār čau, es reāli varēju neatnākt uz šajien. es braucu uz brīvu Baronu ielu 109, tas ir pie tā skateparka. Man bija jāsavās viens dokuments. Un tas iebraucu ieliņā pa labi, un es nebiju pamanījis to zīmi, kad tur braukt iekšā nedrīkst. Es domāju, ka tā zīme ir skolai, jo tur skola pakreiz ir. Jā. Es domāju, humanitārās. Jā, zinu, jā. Es saprotu, par ko tagad runā, skaidrs. Tad es iebraucu iekšā, un tas noliku mašīnu, domāju, nu man tikai 3 minūtes vajag, un es aizskriešu, paņemšu to dokumentu. Nāk atpakaļ un stāv čāls ar pistoli. Kāpēc gan ne? Pie mašīnas. Un es saprotu to, ka tas it kā nav policists, jo viņš nav ģērbis kā policists, bet viņam ir fucking pistola rokā. Nu, cipa šeit, te. Jā. Es piesku, sveiki. Viņš saka, tā mašīna. Es saku, jā, kur tu šeit nuparkojies? Es saku, es ļoti atvainojos. Es saku, nu, man vajadzēja ātri paņemt. Tev sos būs par šito. Es saku, nu, ja būs, tad būs. Bet es atvainojos. Es tiešām, nu, es nezinu, ka tik ļoti nedrīkst stāvēt. Un tad viņš dod pasi. Es viņu dod pasi. Viņš saka, fočiet man pasi, aizsūtīt tur uz kaut kādu tur pārbaudu. Un es viņam prasu, saku, kas notiek, kāpēc jūs tad dusmīgs esat? Viņš saka, šeit ir valsts aizsardzības kaut kāds dienests, vai es pat nezinu, kāds tos nosaukums. Un tā stāv, domāju, brāvēns, tā ir skola, kāpēc tur zīmes, ka nedrīkst filmēt, nedrīkst fočēt, neko nevar darīt. Un es saku, nu es atvainojos. Un tad mēs viņu parunājāmies, viņš pateica to, ka nu, mēs pārbaudīsim tu tevi. Ja tu esi tīrs, tad mēs tevi laižam ārā. Prom. Paldies Dievam, bija tīrs. Ja tu neesi tīrs, tad tu brauc tūlīt padās ar manīm, mēs tevi arestējam.
Un es tā stāstu, kā tīrs, es nezinu, okay. Nu, galvenais, tu esi šeit, tu esi ar mums, neesi arestēts. Vienīgais. Jā, bet, nu jā, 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 tā ir. Par to es gan nepadomāju, bet, zini kā, tie ir mazie, tie ir mazie. Tu saproti to, kad ir lietas, kuras ir mazsvarīgas. Tieši tā. Un ir lietas, kuras ir, par kurām tiešām jādomā. Un ļoti jādomā, un svarīga lieta ir pauze. Tūt atgriežamies atpakaļ. Nu, ko sākās otrā daļa, man mīļākā daļa? Mīļākā daļa? Mīļākā daļa. Nu, stāst. Tad uzrakstīt dziesmu par laiku. Jā. Kas tavā izpratnē ir laiks? Laiks? Nu, laiks ir tas, kas tev ir dots. Tā ir tava izvēle, kā viņu izmantot. Vai tu viņu var izmantot, spēlējot spēlītas pie kompjūtera, pavadot 15 stundas dienā. Es zinu, cilvēks pieaugšos, kas tā dara. Vai arī ceļot, piemēram, kā es, mēs esam ar sievu ļoti daudz ceļojuši, ļoti daudz, nu, man liekas, tas ir daudz. Kāds var savu laiku vienkārši tērēt, dzerot alkoholu nepārtraukti. Diemžēl man arī tādi pazīstamie ir tādi, kuri bliež narkotikas. Diemžēl man arī tādi ir. Nogalina laiku savā ziņā. Nogalina laiku, tieši tā. Laiku. Bet tas tikai daļa tā, tas tikai daļa tā. Es domāju, ka tas ir daļa tā, kad, nu, zini kā, man sieva psihologs ir. Viņi saka to, ka tādas lietas ir iedzimtas. Ja? Kad, nu, sorry, es agrā, man likās, ka tādas lietas ir iedzimtas. Viņi man atkal saka to, ka tas nav iedzimts, cilvēks bēg no problēmām. Jā, no tieši, realitātes. Nu, tieši no realitātes viņš bēg projām. Un es nevarēju saprast, kāpēc tā ir. Tu sāku interesēties lasīt visādas grāmatas, un tad... Tu minēji, ka tev ezotērika patīk, ezotēriskās grāmatas. Jā, man ir tik daudz ko stāstīt, ka es laikā no tēmas droši, uz tēmu. Droši, jo, nu, ir kā ir, jā, varbūt tas citreiz vēl parunāsimies pēc gada, lai es varētu vairāk pasāstīt. Pie mani nonāca grāmata Vadīms Zēlands, zini tādu Zēlandu? Mm-hmm. Transsurfing reaļnists, mm-hmm. realitātes transsurfings. Mm-hmm. 21, mm-hmm. tu man labi. Bija 21 gads. Es tiepa viņu izlasīju. Pust grāmatu izlasīju un domāju, vienkārši, cipu, kas tas ir, vispār neko nesaprotu. Es absolūti neko nesaprotu, par ko tu rastā, par ko tu stāstā. Bet, īstumā, tas bija tas laiks, kad man tā grāmata bija vajadzīga, tāpēc, ka es arī bērnībā nebija baigi labais čalīces. Ir lietas, par ko man ir kauns, ko es bērnībā esmu darījis, ja? Man arī patika patusēt, ietusēt ar palīgvielām visādām, tur alkoholiem un vēl kaut ko. Un tas bija tas brīdis, kāpēc man tā grāmata laikam atnāca pie manas, bet es viņu nesapratu. Jo visas grāmatas atnāk īstajā laikā. Tieši tā. Bet es viņu nesapratu. Bet, pēc ka es to grāmatu nesapratu, tas cilvēks, kas man iedeva to grāmatu, es jau es nesapratu neko te. Man iedeva Secret filmu, mm-hmm. nostīties. Mm-hmm. Un tad viņa man daudz ko iedeva. Un pēc tās filmas man viss sākās reāli, visa saprašana, man dzīves uzdrašana, kā var regulēt dzīvi un darīt. Un saņemt lietas, kuras tu gribi, nevis kuras tev piedāvā. Manifestācija un vispār. Exactly. Es, jā. Un tad 25. Gados es izlasīju Zēlandu no jauna. Jā. Un es viņu vēl joprojām lasu. Tāpēc es viņam 7 grāmatas. Ir jau 7, jā? Jā, 7 grāmatas viņam kopā Taftī. Man taču, ka Taftī ir pēdējā grāmata viņam. Un kuras es periodiski izlasu. Tāpēc, ka, nu, kā tu jau noties zini. Tev ir jāatgādina. Nu, ik pa laikam vajag. Tu tajā brīdī bija tajā prastranstva variantā, ja, ka tu nevarēji uztvert kaut kādu informāciju. Tieši tā, un pēc tam tu izlasi vēlreiz to pašu tekstu, un tu viņu uztvert exactly. citādāk. Jā, jā, jā. Un reāli es sāku lasīt tādu literatūru, tikai tādu, tikai tāda veida. Tāpēc es nevienu dzīvē grāmatu neesmu izlasījis, kas vienkārši tur detektīvs kaut kāds. Man ir tieši tas pats. Es ar kādreiz laika nepietiek grāmatas. Te būt tādu. Es nevaru laiku tērēt. Tas ir pat to dziesmu, kāpēc. Nu, tajā dziesmu arī dziļa doma. Es grafomānu teicu, ko rakstīt tur iekšā. Jā, un tad es sāku lasīt Tolstoju. Tolstojam ir ļoti foršs dziesmu izpavīs, kur viņš stāsta no par savu dzīvi, ļoti foršs. Un tad sāks lasīt grāmatas par ko, kā strādā smadzenes, tipa, kā dabūt lietas, kuras tev ir vajadzīgs, kā izdarīt tā, lai nu, tā kā, novākt no sejiem lietas, kuras tev traucē dzīvot un traucē nu, tā kā, attīstīties. Attīstīties, jā, un reāli man no 26 gadiem man ir
26 gadu man vispār. Man tieši tas pats bija, man bija 26, nekas bija tas, kas man salauza, un tad es līdz tam neesmu īpaši nekāds baigās grāmatu čalis bijis. Jā. Pat ne literatūras obligātās. Es par lasīs nekad dzīvē nekad neesmu. Man tas pats varbūt tās kaut kādu sociālos tīklus lasīt no sērijas. Mēs draugiem LV fēras. Draugiem LV, jā, apmēram tas pats, jā. Un tas arī visu Facebook lasīju. Bija sejas grāmatu lasīju no sērijas. Jā. Tad 26 nekā sanāca salauzt dzīvē mani, paldies Dievam īstenībā, un tad aizgāja tas viss, un tu sāc jautāt par lietām, kāpēc lietas ir tādas, kāds viņas ir. Un tad vēl jautājums, kāpēc tev vienāca galvā tieši tas jautājums šajā brīdī. Nu, tas tā arī vienmēr ir interesanti. Kas ir tavu doma autors no sērijas? Kāpēc tu iedomājies par to tieši tagad šajā brīdī, nevis kaut kad pirms tam? Tieši tā. Bet, un tad sanāca tā, ka man tas laiks pamainījumā. Es nomainīju darbu, sāku pelnīt burtiski trīs reizes vairāk nekā es pelnīju, kad es strādāju. Nu, trīs reizes vairāk. Trīs reizes mazāk, kad es strādāju. Kad es pelnīju trīs reizes mazāk, es domāju, ka tas jau ir diezgan ok. Bet pēc tam tu saproti to, ka tas diezgan ok, tev vienkārši ir uzlikts. Tā ir tava prizma. Skatīt, jā, tu apkārt skatīt, ka cilvēkiem, nu, cilvēki vairāk pelna, tīpa. Bet tu, tīpa, ai, ne, ir ok, tīpa. Un tas mammai saka, es mainu darbu, mamma, zin kā, saka, nē, tu ko? Jā, nevajag. Sēdi, tur, kur ir komforts. Tu strādā labā darbā, tu sēdi tā pie kompja, administrators. Jā. Lielbritānija, administrators, tu ko vispār, tev tur jāsieš tikai pie telefona, pie kompja. Es saku, nē. Nedod, jūs tu jāizies kaut kur citur, beidz. Jā. Viss būs slikti. Jā. Viss kā te būs pī, viss kārtībā emocijas. Jā, un karoči, jā, un sanās tā, kad es aizgāju, un tad es reāli sāku pelnīt trīs reizes vairāk, un tad viss, un tad es sāku pavadīt vairāk laiku tiešā grāmatām. Es sāku klausīties audio grāmatas, vienkārši nenormāli daudz, visu laiku, tāpēc, ka es sāku strādāt par privāto šoferu Cambridge'ā, ja, un mums bija tādi klienti kā AstraZeneca ļoti populāra, tagad kompānija mums te ir uzradusies. Vienmēr bijusi, bet jā, tagad diezgan populāra cilvēkiem. Diezgan populāra. Diezgan populāra cilvēkiem, diezgan daudz miljārdus tā es tāpat. Jā, es tieši vadēju visus to CEO uz lidostām no Cambridge, jo Cambridge atrodas 4 vai 5 lielie ofisi. Mm-hmm. Viņiem lido katru dienu lidmašīna no Manchesteras uz Cambridge. Tu sāki enerģētiski ar tiem cilvēkiem būt kopā, un tas ir loģiski, ka tu piesaistīji tādu tieši aura. Tieši tā, jā. Tāda naudas aura tev sākās, tad zinātnieku. Tieši tā, jā, un es sāku vedāt visu tos cilvēkus, tad mums bija lielais kontrakts ar Cambridge universitāti, tad man bija viens klients, kurš brauc tikai ar mani, mēs 3,5 gadus braucām tikai ar viņu, a viņš lido 6 reizes mēnesi, viņš ir čalīts no Palestīnas. Daudz saka, ka no Palestīnas nav, ka tā ir Izraela, bet nu, katrs saka, kā saka, jā, viņam pasē ir rakstīts, ka viņš ir piedzimis Palestīnā, kad vai, nu, labi, tas ir cita. Tā ir politika. Tā ir politika, jā. Tieši tā. Viņš ir palestīniets, bet viņš ir viņš māca politiku King's College'ā, tā ir pieder Cambridge universitātē. Un tad mēs ar viņu braukājām un runājām, tad viņš man stāstīja visādas pigors un visādām lietām, tur kā strādā tas un šitas. Tāpēc es sāku uzsūkt informāciju no cita līmeņa. Mm-hmm. Jā, tāpēc es šeit Latvijā, kad dzīvi. Tu pats cēlējies augstāk. Jā, pats cēlējies, pēc tam viņš iedēs kaut grāmatu. Tad vēl tas, tad mēs ar viņu parunājām. Tad viņš uzsaka, kā man viedos, kā no parasta cilvēka, jā, absolūti parasta cilvēka. Tad mēs ar viņu bišķi pastrīdamies, kaut ko parunājās. Ļoti interesanti, ļoti forši laiku pavadījām. Un iedomājies, pusotru stundu ir uz vienu galu. Pēc tam pusotru stundu uz otru galu. Cik vērtība, tādu cilvēku, tu brauc visu laiku un runājies. Baigi krūti. Jā, un es sāku strādāt tajā darbā un es sāku saprast to, ka nu, diezgan labi šeit var nopelnīt. Un es sāku strādāt vēl vairāk. Es sāku strādāt 3 nedēļas bez brīvdienām. Un nedēļas bija prom. Viena nedēļa. Vienā mēnesī. Viena valsts, otra valsts, trešā valsts, tad vēl mēs tarsi jau... Es kā salikās. 37 valsts mēs viņu aplidojām. Labs. Tā kā 5 gadu laikā. Bet viņa trakola viņai vēl vairāk, viņai pie 50. Tik jāmauc tālāk. Jā, nu kaut kā tā. Un tas 25-26 gados bija tas bum. Bet tas bum notika tikai tad, kad nu, es tiešām sāku lasīt informāciju. Ka tu pats, jā, kaut kur mentāli pacēlējis, beidzot tu sāc, jā, tā kā tu sāc saprast to, ka, nu... Apstiprinājumi pats sev mentālo, kad ir laiks. Exactly. Jo man ir teikuši tādi arī gudrie cilvēki, nu, akāli, kas ir gudrs, kas nav gudrs, bet tādi dziļie cilvēki ir teikuši, tie cilvēki, kas tevi iepazīstina ar jaunu mūziku un ar jaunām grāmatām, turi viņus tuvu sev, ja tas ir tāds kaut kas īpašs. Tieši tā, jā, tieši tā cilvēki, kuri dāvina grāmatas, jā. Ir vērtīgi cilvēki.
Jā. Tad, kad tev cilvēks tāpatās. Tikai ir cilvēki, kur tev uzdāvina tāpatās. Ai, ko viņam uzdāvina? Ai, tā ir grāmata. Dāvankārt vai grāmata. No jā. Offense, bet jā. Tā ir. Bet ir cilvēki, kuri izlasīja grāmatu un saka, vecīt, reāli izlasi. Es tās cilvēks, es vienmēr savējos pat ķegivoju. Zini, ja es zinu, ka ir kaut kur kāda forša vieta, es vienmēr saucu un savus draugus un pazīstamās arī to darīt, tur strādāt. Tādā veidā es ļoti daudz cilvēkiem esmu nomainījis darbu. Tu palīdzi jau. Komunai. Tieši es vienkārši tāds esmu, es nekad nezināju, kāpēc tā ir. Es vienkārši tāds biju. Un tad pagājuši gadu, es vienkārši prikalu pēc, es ticu horoskopiem, ne jau tiem, kas Rīgas santīmā tur rakstīt aizdevēt. Jā, bet par to, kas ir dzīves tāds. Tie horoskopi, tie, kur ir... Kā zodiaks. Zodiaks, jā, ka tev reāli paņem tavu dzimšanas datumu, laiku, vietu, tur visu tas liek. Un es prikalu pēc, pagājuši gadu uztaisīju to astroloģisko karti sev. Es biju tādā šokā, vienkārši vecīt, es sāku, tas bija vienkārši... Tu esi tas cilvēks, kas veido jaunos kontaktus? Tāpēc, man tā sieviete pastāstīja to, ka es esmu cilvēks, kurš vienmēr saliek cilvēkus kopā. Jā, jā, pareizi, tā tas ir. Es esmu dzirdējis, man arī viens čomsi, kuram ir izteikts šis. Tas ir izteikts. Kad ir izteiktais, ka tu vienmēr būsi kontakts ar citiem cilvēkiem, kas saliks kopā, lai viņi satiktos. Jā. Es esmu kaut kādus piecus pārus apprecējis tikai es. Oho. Jūs zināt, kas jūs esat. Oho, nav slikti. Reāli savedis, ne jau dēļ tā, ka es... Jā, es sapratu. Jāaiziet, jāsavēt. Bet jā. Es vienkārši cipa kaut kādu izdarīju tā, kad viņi sajiet kopā un tad saka, nu davai, nu braucam uz turien, tur taču būs tas cilvēks cipa. Un braucam jā. Un tad sajiet. Ļoti interesanti. Kas esi pēc zodiaka? Es? A tu Rubija Fišku tajā vispār? Jā. Kā domā, kas esi? Pēc tu vēl būt mežās? Nē. Nē? Kas varētu būt otrs ūdens? Lauva. Lauva? Jā, es lauva. Nu labi. Okay. Un tā meita, ne? Man pastāstīja, viņa man ierakstīja 37 minūtes garu voisu par manīm. Es to izdarīju ne jau dēļ tā, kad es, zinā, tādas lietas dara cilvēki divos gadījumos, kuri ir pazuduši dzīvē un viņi nezin, ko viņiem darīt. Jā, ko tā vajag. Viņiem tiešām vajag palīdzību. Kāds, kas pasaka no mās. Jā, un es iesaku visiem izdarīt šitādu lietu, aiziet uztaisīt astroloģisko karti, cilvēkiem, kuri ir jūtās pazuduši, jā? Tas ir nereāli svarīgi. Tas ir vienkārši nereāli svarīgi. Ja tu tiešām jūti, ka bet tu nezini, ir jāfiltrē līdzi. Ir jāfiltrē līdzi. Prunski jāfiltrē. Vienkārši, lai cilvēki nedomā, ka Čaini toreiz teica tev epizodē, ka aizvien viss tagad iet, bet ir jāfiltrē, ko tev iedod un jāsaprot. Nē, tev jāsaprot, tev jāfiltrē, protams, jo kā, ir cilvēki, kuri, viņi, nu, es nezinu, tā meitene, kas taisīja man, viņi man prasīja, ko tu gribi zināt. Es viņi gribu pateikt tā, ka es gribu zināt, ar ko man jānodarbojās. Un kaut kāds faktus par manīm. Es gribu tiešām ticēt, ka šitā štēle strādā. Viņi man iedod tādus faktus, ka es vienkārši es biju lielāk šokā nekā pēc tā, ko man Piroškovs uzrakstīja voicemailās. Tīca, protams. Es biju vienkārši tādā šokā, kad es vienkārši cilvēks mani nezinot, neredzot izstāstu mani. Ja domājies? Es aizgāju pie viņas prikalu pēc uzzināt, vai tā ir patiesība. Un kad es uzzināju, tas bija vienkārši. Viņi man izstāstīja, ko es nodarbojos. Šitie ja izstāstīja, kad man piedzima pirmais bērns. Mm-hmm. Prikals? Viņi man izstāstīja, kad man nomira tēvs. Prikiņ? Tas ir vienkārši razrīt. Kā tas ir reāli. Tev ir ļoti laba dzīves misija. Ļoti laba. Nu, viņi man teica to, ka es esmu vecais, vecs lauva, ka es dzīvoju tur kaut sētīto dzīves, nezinu, cik tur dzīves kopā ir. Katram ir, katrai nozerei tur ir savs. Jā. 56, citam tur ir, cik tur vēl. Bet tur jā, tur tas jā, viņi teica, ka es esmu vecā lauva, kura vienmēr, tipa, ka es esmu ļoti, tieši reliģiski es esmu ļoti, tipa, attīstījies. Bet tā ir, reāli, man vismaz tā liekas, kad es biju maziņš, man tur vesmā, viņas to katoļu skolu, laiku vizināja man, es tur gāju pie tiem dieviem visu laiku. Bet es diezgan ātri sapratu vispārībā, nu, uztvēru vispār šito prikalu, kas tas ir, vispār ir, nu, tieši sāku ticēt, nevis ticēt, bet kā lai tu paskat? Nu, sapratu šito štēli. Kāpēc tas ir domās? Es nekad dzīvē nebija saprast, kāpēc cilvēks var pateikt to, ka viņa reliģija ir pareizā. Ja pasaulē ir vēl citas daudzas reliģijas, cipa vispār. Tas ir tāds open mind, ka tu pieņem visu, bet tu nekad nepieķerēsi, bet tu saproti visu. Tur ir tā lieta. Jo viss ir pareizi un nepareizi. Nu kā, nu nav jau tā, ka iedomās, šitas ir īstais. Tu iedomājies, ir budisti, ir musulmaņi, ir katoļi, tur ir pareisti. Hinduisti kaut vai vēl, kas ir it kā vecākai pasaulē. Bet pat tas makaronu dievs, es dzirdēju to Amerikā. Nē. Tas vispār Čāls izdomāja, ka es tā arī nesavotu, kas tas bija pa prikalu, vai tas bija kā joks.
Vai kad tas bija tā kā, zin kā, teasering, tipa, nu, teasing priekš reliģiskajiem cilvēkiem. Jā, jā, jā. Bet Čāls kaut kur iereģistrēja Duršlaka reliģiju. Kā saucās latviešu valodā, tas tā lieta, kur makarons lai ārā un ūdeni, tā kā. Kā saucās? Ā, tu domā tā kā... Krievu valodā tas saucās Duršlāk. Tas tā kā sietiņš. Sietiņš. Jā. Un nokāšamais. Visiem tiem, kuri tic tam sietiņa dievam, viņam jāstaigā uz galvas. Ā, jāzaugas galvas. Ja domājies, kāda ideja es tā ir? Viņš, tā, viņš ir tā... Ok. Reāli, vai nu viņš ir galīgi sabrudzis galvā, jā? Jā. Vai nu viņš vienkārši tā prikolās uz visa šitās štēles, ka viņš vienkārši mudina cilvēkus to darīt un cilvēku reāli to dara. Kāpēc gan ne? Kāpēc gan ne? Tas ir ļoti interesanti, jā. Un es vienkārši saprotu to, ka nu, tu nevari iedalīt cilvēkus un teikt to, ka nu, tipa, reku, šita, mana reliģija pareizā. Jā, šitas ir balts, šitas ir melns. A mana vecmāmiņa, jā? Jā. Viņa šito nesatīsies, ka viņa nav YouTube. Bet es varētu atceries teikt... to, kad viesi tā vēl ir 18 straumēšanas vietās, varbūt kāda no tām viņai ir. Varbūt Spotify viņa klusām varbūt, uzliek. Bet es viņu uzskatu par katoļu tādu, nu, kā lai pasaka citu vārdu. A? Lietpratēji. Katoļu tāds pionieris. Tāds pionieris, jā, jā, jā. Tāds viens no pirmajiem, jā, kas varētu iet un ar gatavs karologu. Būtu karot reāli. Nu, tas, ir, tas nav normāli. Un es arī nesen runāju, saku, oma, klausies, es saku, Bet, tipa, bet tik daudz reliģiju ir, tipa, nu, kāpēc tu uzskati, ka tieši šitā ir pareizā? Paliek tik Viss, dusmīga un visu, un tu redzi, ka iekšā ir tāds demons. Tas nav labi, man liekas. Nu, tā ir otra galība, kad ir tikai pareizi un nepareizi, visu vai nu šitā vai nekā. Man ir lietas, ko es nepieņemu, jā, dzīvē. Tas es nepieņemu daļ tā, kad es vienkārši uzskatu, ka tā, nu, tā nav jābūt. Bet, nu, cipa, es neiešu un neteikšu, ka šitā nav jābūt, un es esmu tā kā... Zēlena grāmatā es iemācījies būt spektatoru. Kā... Nu tev jābūt tam, kas tā kā sērfo, nu tas harmonija. Es vienkārši tā kā teātris, ir teātris, jā, ir cilvēki, kas spēlē teātri, jā. Ir cilvēki, kuri skatās teātri, jā. Es esmu uz skatuves, bet nogājies malā un skatos uz sejiem, tīpēc, saprot? Mm-hmm. Un es tā ar visu, no, nu, ar visu man tāds skatījums ir uz visu. Es ātēju maliņā, paskatos. Protams, ka es strādāju ar saviem tarakaniem, dažreiz gribas kādam. Protams, mums ir visiem tādi. Kaut ko, zin kā. Tas bet, ir nu, tikai forši, ka tu atzīsti, forši, ka tu saki, ka tev tādi protams. Ir. Tas jau ir daudz, bet tas ir daudz mūsdienās. Beidz ar man tik visi kārtībā, tu jau esi. Cilvēki, kur domā, ka viņam visi kārtībā, viņam tiešām nav visi kārtībā. Ja tu domā, ka tev visi kārtībā, tad tev ļoti nekas nav kārtībā. Tā vispār ir, zin kā, psihuškā, ka tu tiec iekšā. Jā. Es tur neesmu bijis, paldies Dievam, bet man ir cilvēki, kuri bijuši pazīstamie. Cilvēks reāli domā, ka viņš tur viens ir Asians, teika, ka kaut kas tur Einsteins, un viņš reāli saka, varbūt viņam ir taisnība. Viņam saka, ka tu neesi normāls, viņš saka, kā es neesi normāls, bet es esmu normāls. Jā. Es esmu tas un tas. Nē, nu varbūt viņam ir taisnība. Varbūt arī ir. No, varbūt mēs neesam normāli psihuškā visiem viss kārtībā. Varbūt arī ir, viņš cenšas pierādīt visiem, bet tas taču esmu es. Jā, jo mēs sakam, lai tas jānoņem no sabiedrības, viņš tik slims ir, varbūt tieši otrādāk, viņš ir vesels, mēs neesam veseli. Mēs esam vairākums, un mums tāpēc liekas, ka mums ir taisnība. Tāpēc, you never know. But you never know. Kas tu gribēji būt, kad tu biji maziņš? Es? Godīgi sakot, es nezinu. Es neatceries? Nē. Es vienkārši... Nekas. Es vienkārši gribēju būt nekas. Es vienkārši čiloju. Jā. Jā. Es vienkārši čiloju. Es dzīvoju centrā līdz 8 gadiem, tad es pārbraucu uz Pļauniekiem. Tu dzīvoji te, kur mēs teikti esam stabili sims, tikai tu biji kaut kur apkārt. Jā, es netālu dzīvoju zvaigžņu no laboratorijas ielā. Un jā, tad es aizēju pārbraucu uz Pļauniekiem, nomainīju skolu, tad sākās tur visādi. Nedēļas visādas un sākām. Protams, mainot skolas, mainot draugus, mainot vidi, rajonu, jā, jā, jā. Loģiski sākās. Skolā es uzvedos vienkārši šausmīgi, es pat neticu to, ka tas bija es reāli. Es darīju baigas stulis lietas. Tas bija cits čaini. Jā, tas bija cits čaini, jā. Tas, citā, abižoju bērnus, klases biedrus un jaunākus, pat vecākus bija tādas, kas vienmēr tusēja ar vecākiem. Un es domāju, ka, nu, cipa man viens neaiztīgs, zin kā. Protams. Bet, protams, es dabūju bietē normāli konkrētā. Nu, dzīves vajag dabūt bietē. Vai, jā, bet, nu, dzīve vajag dabūt bietē. Bet, nu, man jāatvainojas visiem, kam es kaut ko izdarīju pāri, bet es domāju, ka tā uzvedība man ir atvedus tur, kur es tagad esmu. Un tieši tā. Tieši tā, kā es tagad domāju. Es saprotu to, ka lietas ir bijušas sliktas, bet, nu, man liekas, galvenais saprast
savus kasjakus, kā saka. Tieši tā, jo visiem ir tādi. Galvenais saprast kasjakus un doties tālāk. Jā. Kaut kad jau tie kasjaki, nu, viņi atkārtosies, tas tāds paterns ir, kas atkārtojās, bet kaut kādā jau brīdī nu, cerams, ka tieši nospēc. Tās lietas, ko es darīju, neatkārtosies nekad. Jā, tu tā pa lielam kaut ko nožēlo dzīvē? Neko vispār. Vai ne? Jā, vispār. Varbūt es bišķīt nožēlēju to, ka es skolā mācījos diezgan slikti, un es nezinu, vai man tas, ja es mācījos labi, man tas... Ka tev kaut ko izmainīt? Man kad tas kaut ko izmainīt. Jā, es dažreiz nevaru izteikt savas domas, ko es domāju tieši, vēl tas 100%. Es nevaru noķert pareizos vārdus un pareizi salikt viņus. Ja? Nezinu, varbūt daļ tā, ka man laika ir trīs valodas galvā. Varbūt tāpēc, jā. Varbūt tās vēl daļ kaut kā, es tiešām nezinu. Bet, nu, ir kā ir. Bet neko vispār nenožēlē. Vispār neko nenožēlē. Tu esi laimīgs? Ļoti. Ļoti? Jā, es esmu ļoti laimīgs. Kas tev ir laime? Man laime ir... Un kas ir laime? Man laime ir tad, kad tu saproti to, ka tev viss ir okay. Ka tev ir ko ēst. Nu, var redzēt, ka man tas galvenais. ka ir ko ēst, ka tev ir labas attiecības ar tavējo ģimeni. Un man ir ļoti labas attiecības ar ģimeni. Ar manu bērnu, kad viņš dzīvo ar savu mammu citā pilsētā, bet nu tā vai tā mēs viņus laiku tusējam, mēs viņus esam draugi. Tu, kad man ir iespēja ceļot, tu, kad man ir iespēja pēc cities darīt lietas, kuras es gribu. Un pat tad, kad es nokrītu, ja, ir dažreiz tā, ka tu vienkārši dabū pa purnu, un tad tev nav finanses un vēl nav kaut kas. Es esmu absolūti gatavs iet strādāt jau kādu darbu uz kaut kādu laiku, un es strādāju viņu 100%, daļ tā, ka es zinu, ka nu, tas ir uz laiku. Tipa, ja tu strādā darbu, tad strādā viņu 100%. Tieši tā vienalga, kas es būtu. Vienalga, ja tu esi strādāt, nezinu, darīt jebko, tad nu, dari tīpa viņu. Galvenais ir attieksme. Exactly, jā. Jā, un tā, man liekas, esmu diezgan laimīgs cilvēks. Jā. Bija man viena liela lieta, kura man baigi dzina, nevis depresijā, bet nu, skumjās. Es agrāk divus gadus apgar tēti salamājos, sastīdējos daļ uz politiskā viļņa. Okay. Viņš Krievijā dzīvoja, pirms nomira Maskvā. Un viņš tāds ir baigais Putina haters. Es neesmu Putina lovers. Mēs viņu vienkārši parunājām, nu, kaut ko bijām parunājuši, un tad viņš sāk apcelt tur visus tos Putinus, blā, blā. Un es viņam saku, es kvecīt, nu, tu nodirsti Putinu, bet viņš kaut kādās savus bērnus nepameta. Un man teica pamata, ka man bija 6 gadi. Es saku, reāli, nu, cipa, tu uzskatu, tu redzi citu cilvēku problēmas. Es nemīlu Putinu, man vienalga uz viņu, ja? Bet, nu, tu redzi citu cilvēku kasjakus, bet, nu, neredzi savajos kasjakus. Jā. Un tā nevajag, cipa, un tam mēs viņu bišķi tā salamājāmies. Un tad es agrāk biju tās diezgan tās nose up, cipa, nu, negribu runāt ar mani, nu, ja nevajag. Mm-hmm. Jā, un tad viņš aizbrās prom, mēs viņu nerunājām pusotru gadu, un tad man zvanu saka, ka man teica nomirma. Un tas bija vienkārši čau rāsmā, vienkārši. Es ticu, vecēs. Un es vienkārši pēc tā laika, es vienkārši sapratu, ka es vairāk dzīvē nevienu nelamāšos. Un par tādām lietām, kas ir politikas, genderi, tur reliģija. Nu, pa lielam īstenībā nelamāsies, nerunāšas, vai es par neko vispār. Padējuši, ka es varu padēt, tā kā mēs ar tīni tikai bišķi parunājām, es padēju savas domas, visas aizgāju prom. Mm-hmm. Es netāvēšu un neteikšu, bet šī tā te un nepierādīšu to taisnību. Tas man pamainīja baigi. Un tie brīži baigi atsēdini, jā. Jā, un tad man piezinīja saviem draugiem. Visiem saviem draugiem, ar ko es biju salamājies, paprasīju viņiem piedošanu, paiet sveči, dāvēt jau zabijom. Nu, viss kārtībā. Mana vaina, kaut vai tā nebija mana vaina, tā nebija mana vaina. Bet es piezinīju padēst. Nu, tā bija mana vaina. Malā, tieši tā. Tā bija mana vaina, ok, viss kārtībā, dāvēt jau nedrozējies. Jā. Jā, šitie brīži dzīvē baigi atsēdina. Jā. Kad tu neesi nu, izrunājis kaut ko, kaut kā. Oj, tas bija fucking briesmīgi. Tas bija baigi. Man ir bijusi līdzīga situācija ar vienu čomu, jā. Draugi, jā? Jā. Nu tā, kad būtu forši, varēja citādāk visu izdarīt, jā. Nu jā, nu, redz kā, nu, ir kā ir. Viss noteikti tā, kā tam jānāk. Varbūt tās tā ir vienīgā lieta, ko es nožēlēju. Jā. Varbūt tās. Jā. Tā es tā, vispār es neko nenožēlēju, bet, nu, varbūt tās tā ir tā lieta, ko es nožēlēju. Kad, nu, nevajadzēja man tur iet un turēt... Domāt, ka es baigais tur argumentēties. Nu, tu uzvarēji vienu argumentu, kurš tagad sāp līdz dzīves beigām. Nu, jā.
jā, tā jā. Ir, jā. Nu, es nevaru teikt, ka sāp, bet, nu, bet tas, nu, bija, tas bija, jā. Tas ir kā smilžu grauds apavā. Nu, nav jā. Tā, ka nu, ir, jā. Viņš vienmēr būs. Nos, bet viņš vienmēr, būs, jā. Tā ir. Kas tu gribi būt? Es gribu, es gribu būt es, reāli. Tas, kas tu esi tagad. Tu esi pilnīgā mierā ar sevi. Vot, ne jau tur taisīt covers vai taisīt dziesmas. Es vienkārši gribu būt es. Jā. Es vienkārši gribu būt es, un es gribu darīt to, ko es gribu, un es to, ko man uzpieš kāds. Vai sociums, vai vēl kaut kāds lietas, ka es, piemēram, nevaru izdarīt kaut ko, ja es neesmu izdarījis kaut ko. Piemēram, zini, nu, es uzskatu, ka tā nevar darīt. Dzīvot pret sevi. Dzīvot pret sevi un darīt lietas tikai daļa tā, ka, nu, es nevaru kaut ko dabūt daļa tā, ka man nav kaut kas izdarīts priekš cita. Saprot, ko es domāju? Saprot, es tā kā tā lieta, ka es nevaru izstāstīt līdz galam, ko es domāju. Domu, jā. Un es gribu būt es, un es nekad negribu sev, nu, kā saka, pačiņāca. Es nekādu skatu. Kas tev ir mīlestība? Man mīlestība? Nu, mīlestība... Godīgi sakot, nu, es tas ierunāju par mīlestību. Kas ir mīlestība? Tas ir respekts. Ja tu runā par sievu vīru, ja? Man pret manu sievu mīlestību, kas tā ir? Tas ir respekts. Tu nekad negribi izdarīt viņai pāri. Nu, speciāli, protams, ja tu viņai var uzgūsties nedīšām virsū vēl kaut ko tur, nezinu, tur dažreiz strīd laikā tur, nu, pateikt kaut ko ne to. Tas nav tas. Bet tieši iekšējais respekts pret cilvēku. Es domāju, ka tā ir mīlestība. Tad, kad tu nekautrējies teikt cilvēkam kaut kādas lietas, kuras te uztrauc, tad, kad tu nebaidies prasīt kaut ko, tev vajag kaut ko tādu dvēselisku vai nezinu vēl kādu lietu. Tu paskati, nu, ir tā un tā. Man vajag to un to šobrīd. Un ja tu to vari izdarīt, tad tu tici cilvēkam, un tā ir mīlestība. Ka tu vari pateikt tā, kā tu jūties, un tev tā, to nesodi. Jā, tieši tā, jā. Ne jau, kaut kā zināt, tu pazaudēji naudu treidingā, piemēram, jā? Ne, un tu nevari paēst savu kādu... Ne, ne par to, lai tas varbūt tās virspusējas, jā. Tas ir bet dziļāka doma. Dziļāk, jā. Dziļāk, nu, ka tu vari izstāstīt, kā tu īstenībā jūties savā prātā, un tev nenosodi, bet tev pasaka. Tieši tā, nu, neko, jā, nu, viss kārtībā, tu esi mans vīrs, nu, paklupi, nokrit, nu, neko darīt. Es domāju, ka, nu, respekts, tas ir respekts. Empātija. Respekts, jā, nu, kad spēja iejusties otru cilvēka ādā. Jā, izprast jā. To. Nevis to, ko es nesaprotu, to es uzreiz noraidu, jo cilvēkam psiholoģis to, ko es nesaprotu, es noraidu. Zini, kā dažreiz ir tā, ka ir lietas, kuras tu nesaproti, un tev liekas, un, piemēram, tā cilvēks saka, klausies, tu bļauji, ja? Piemēram, jā. Man ar sievu bija tā, kad mēs aizgājām pie psihoterapeitu nesen. Pirmo reizi dzīves nekad dzīvē nebija bijis. Ļoti forša tēla. Man sieva saka, tu baigi bļauji. Es saku, bet es nebļauju. Ne, viņa saka, tu bļauji. Es saku, bet es nebļauju. Un to mēs bišķi pastīdamies. Bet es nebļauju, jo es bļauju, es bļauju skaļi. Tad mēs sākam runāt ar psihoterapeitu. Un to mēs tur sākam kaut ko lamāties. Un tad viņa skatās to, ka, nu, vecīt, nu, tad tev ir balss tons augstāk. Un cilvēks. Ir cilvēki, kuri uztver tavu balsu normāli, cilvēki, kuriem liekas, ka tu bļauji. Ja tad cilvēks saka, ka tu bļauji, un tu ieklausies. Un tu esi tā domā, bļauji, es daru visu sievai. Mēs braucam, ceļojam, tur puķis, tur nu, visu, ja? Bet to, ir kaut bļauju, kāda viena lieta. Es to neredzu, es saku, nē, es nebļauju. Bet tā ir klasika, ir 9 lietas, kas tev patīk, vai super ir. Tu saproti to, ka šitās 9 lietas ir vienkārši nu, kaut kas nereāls. Un tad ir tā viena, kas trigero. Jā, exactly. Un ja tad cilvēks saka, 10 reizes vienu un to pašu, bet tu uzskati, ka tā nav, nu, aizdomājies. Tad tur ir problēma. Vai nu pamēģini pats saprast, vai aizdomājies pie psihoterapeita. Viņi ļoti ātri parādīs. Saliks visu. Jā, viņi izdarīs tā, ka tu pats to sapratīsi. Viņi tev nepat neko nepateiks. Tu pats to sapratīsi. Tas ir ļoti interesanti. Vispār viss tās štēles, visi psihoterapeiti, visas prāta lietas, visi šitie visu, ne? Astronauti, astroloģi. Jā. Tā ir tik nereāli interesanta štēle, kad, nu, tikai, kad tu paliec vecāks, tu sāc tās reālās. Un kāpēc tu ātrāk to nesāki skatīties un pētīt? A, varbūt tu to sāki bet pētīt, nevajag, bet tu nemaz, to nesaprati. Bet tieši tā, nevajag nemaz. Tā kā es tev pilnīgi piekrītu. Tas ir īsmā tas, ar ko es gribētu, uz kuras nocis gribētu beigt mūsu sarunu.
Man patīk, tu esi dziļš čalis arī. Paldies, tu arī. Tu arī, es ļoti maz runāju. Kas tu esi pēc horoskopa? Vēzis. Vēzis, o, tu esi emocijas, jūlijs, jā? Emocijas, jūlijs, jā, emocijas. Dziļums, emocijas. Man līdzīgs tāds ir par tām dvēselēm vecajām un vispārējām. Jā, tā kā. Bet par to ārpus kameras, ārpus kāda. Tā kā vecais, paldies tev. Paldies tev. Paldies visiem, kas klausījās, skatījās mūs. Tiekamies jau atkal pavisam drīz. Paldies jums visiem.